Partijas nodibināšanai nepieciešamo cilvēku skaitu nodrošināt izdevies, taču neraugoties uz plašo reklāmas kampaņu, potenciālo vēlētāju skaits pagaidām niecīgs. Cik dzīvotspējīga būs šodien jaundibinātā partija Latvijas attīstībai, protams, radīs laiks un pirmās vēlēšanas. Ekspremjeris Einārs Repše kopā ar dombiedriem nodibinājis politisko spēku, kas par savu galveno mērķi sludina iedzīvotāju labklājības uzlabošanu. Virkne cilvēku, kas pulcējušies ap Repši un ir starp partijas dibinātājiem, jau ir ar politisko pieredzi citās partijās un pabijuši dažādos amatos. Ar reportāžu no dibināšanas kongresa turpina Madara Līcīte. Jau vairākus gadus ekspremjera Eināra Repšas vadībā darbojās biedrība Latvijas attīstībai, kuras redzamākie pārstāvji ir uzņēmēji. Šodien piedaloties vairāk kā 200 biedriem, biedrība pārtap partijā Latvijas attīstībai, bet tās vadības groži uzticēti Repšam. Repši bija vienīgais kandidāts partijas priekšsādētāja amatam, un pēc ievēlēšanas viņa sveikšana tika uzticēta dzīvesbiedrei. Repši savā uzrunā norādīja, ka Latvijas labklājības dzinējspēks ir uzņēmīgi cilvēki un sekmīgi uzņēmēji. Šodien mēs dibinām partiju, kuras prioritāte būs ekonomika, tautsaimniecības un ražošanas atjaunošana. Gādāsim par to, lai šeit varētu dzīvot un strādāt uzņēmīgi, izglītot veseli un pašapzinīgi pilsoņi. Mūsu partijā jau šodien apvienojušies profesionāli pieredzējuši un uzņēmīgi cilvēki, kas ir pārliecināti, ka iedzīvotāju labklājību var panākt tikai ar racionālu un konstruktīvu politiku. Partijas dibinātāju vidū ir bijušais operas vadītājs Andrejs Žagars, bijusī privatizācijas aģentūras vadītāja Ivete Zalpētere un esam ekonomikas ministrijas valsts sekretāra amatu atstājušais Juris Pūce. Vairāk uzņēmējs kongresu bieradušies viesu statusā, tā skaitā ekonomistu apvienības 2010 vadītājs Ojārs Kēhris. Es patiesi domāju, ka Eināra Repšas atgriešanās politikā ir vajadzīga. Jāteic, ka neesmu spējis par to radīt pārliecību dažos savos draugos. Tie saka, piekrītam, Einārs Repše ir daudz darījis, dibinot Latvijas nacionālās neatkarības kustību, ieviešot un lolojot Latu, iesaistot politikā jaunas un spējīgas cilvēkus, vadot valdību un ministrijas. Zinām, viņi saka, ka Repšas devums krīzes pārvarēšanā bijis lielāks nekā publiski izskanējis, iespējams, krīze pat būtu maigāka, ja Latvijas Banku ilgāk būtu vadījis viņš. Un tomēr, tev ojār viņi saka, jāpiekrīt, Repše var būt bīstams, strebjot karstu, pieņemot nesagatavot lēmumus. Es neliekšos, Einārs ir pieļāvis kļūdas, taču, manuprāt, viņš ir mācījies no tām. Partija Latvijas attīstībai sevi dēvē par labēju konservatīvu partiju, kuras mērķis ir iedzīvotāja labklājība, to varot panākt atbalstot uzņēmīgus cilvēkus un stiprinot Latvijas uzņēmumus. Arī pret mazu salīdzinoši varbūt netik bagātu valsti. Citi izturas ar lielāku cieņu, ja šī valsts demonstrē izcilību kultūrā un ja māk par to pastāstīt citiem pasaulē. Tieši tāpēc mazai tautai bez milzīgiem resursiem, dabas resursiem ir svarīgi parādīt, ka tā ir intelektuāla nācija ar talantīgiem cilvēkiem, ar kuriem mēs paši lepojamies. Es tiešām ticu, ka mēs šodien veidojam kaut ko gan svarīgu, gan būtisku, kam būs lemts augt un paveikt mūsu valsts labā daudz, daudz vērtīgu, būtisku lietu. Jaunākie socioloģisko aptauju dati gan rāda, ka Latvijas attīstībai vismaz pašlaik nepārvarētu nepieciešamo 5% barjeru iekļūšanai Saeimā. Pirmā iespēja vēlētājiem novērtēt Latvijas attīstībai darbību būs pēc nepilna pusgada Eiropas parlamenta vēlēšanās, kurās partija nolēmusi kandidēt. Madara Līcīte, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.